es gāju, noskatījos Dereka Prinsa sludināšanu. Un atkal es saku, un lai viņš jau ir aizmidzis Dereks Prinsa, un varbūt nevisam es piekrītu, ko viņš runā, bet Dievs caur viņu arī uz mani ir spēcīgi strādājis. Jā. Es vienkārši, kāpēc es šovis saku? Brāļmās, nevajag uztraukties, ka kāds sludinātājs pasaka kaut ko, kur mēs uzskatām, ka viņš kļūdās. Bet tikpat labi Dievs viņu tāpat var lietot. Jā, un vienkārši, nu, nevajājam viens otru par šo. Es, tas ir tāda man atziņa ar caur gadiem. Ja es redzu, caur ko Dievs uz mani ir runājis. Un deviņās lietās es viņiem piekrītu. Un kādā desetajā nē, bet tas nekas, netaisam tādu traibālismu. Uzreiz nepasludinām, ka tagad, o, ar to cilvēku tur viss mēs redzam, kas viņi būs. Dievs izlems, jā, un mēs novēlam visiem žēlastību, jā. Un Dievs lietoja Dereka Prinsa, un es skatījos viņu sludināšanu video. Par, viņš divos aspektos lietoja stipri, vēl citos, bet viens ir Ieba grāmata, Dereks Prinsa sludināja. Un es klausījos to, un es piekrītu Dievam caur Dereka Prinsa sludināšanu. Dieva gars izdarīja brīnumu manī. Es, Dievs izņēma manu tādu aizvainojumu uz Dievu, uz laulības situācijas. Pirms tam tajā reliģiozē periodā nebija laimīgs savā laulībā. Un es vainoju Dievu tajā. Un ja es vainoju Dievu, tur nekas labs nesanāks. Jā. Bet arī nevar sar apmānīt. Es aicinu visus brāļus māsas neko sev neiestāstīt. Ja ir sarūktinājums par kaut ko pie Dieva, nebaidamies ejam pie viņu runāt par to.